Nākamnedēļ apritēs mēnesis kopš nežēlīgās slepkavības, kas mudinājusi pārvērtēt policijas, prokuratūras, tiesu kļūdas un likumu robus, nespējā nosargāt vajāšanas upurus. Kas noticis ar varmāku 53 gadus veco Leonu Rusiņu, vēl aizvien nav zināms. Viņa meklēšana turpinās, uzsver policijā un iekšlietu ministrijā. Apkārtnē, kur notika slepkavība un Jēkabpilī sastapti atzīst, ka jūtas neomulīgi un ir pārliecināti, ja sastapt Rusiņu, tad viņu atpazītu. Vairāk stāsta Dinija Iemeļjānova. Slepkavības vieta ir pavisam nomaļš ceļš. Lauki, meži, tuvējās mājās pārsvarā dzīvo pensionāri. Tā apkārtni raksturo tuvējā ciematā pie veikala sastaptas pastnieces. Katrs jau domā par sevi vairāk, un tad viņi cerībā, kad viņš ir kaut kur devies tālāk, jo tiešām visi plašsaziņas līdzekļi, visi ir pilni ar viņa fotogrāfiju, un mēs šeit visi visriņķi viņa sejā zinām. Tas būtu traki, ja viņš tas staigātu vienkārši, un es domāju, ka viņš ir kaut kur projām. Rusiņa mašīna atrasta netālu no Aiviekstes upes ciematā, kas ir nevis pa ceļam uz Jēkabpili, bet pretējā virzienā. Vai viņš tur tajā Aiviekstes krastā sēdēs ar makšķeri, viņš jau ir partizāns īstākais. Es jau viņu sen arī zinu tā. Viņš vienkārši pasmējās par policiju. Viņš ir spējīgs uz visu un cilvēkam, kad adrenalīns sāk darboties, tad viņš var staigāt riņķi un... Tomēr vietēji apstiprina, ka policisti un arī zemessargi pirmajās nedēļās pēc nozieguma manīti bieži. Tas gan liek justies gan drošāk, gan tieši pretēji, atgādina par to, ka iespējams apkārt joprojām klīs slepkava. Ja tieši tāds tā kā ir bildē parādīts, es atpazītu cilvēku pēc sejas, bet cerams negadīsies, nebūs priekšā viņš. Cerams, ka nesatikšu. Bet, kad sācis domāt, ka cilvēks vēl ir brīvībā, briesmīgi vispār jāsaka tā. Tiesko nav. Tādas sajūtas nepārāk labas. Bet, jā, policija tiešām, jā, mēs redzam. Pagājušā nedēļa bija brauca garām, aizpagājušā nedēļa bija visvairāk. Viss katru dienu mēs redzējām. Joprojām gan vēl dežurē policisti pilsētas apkaimē, kur vēl pirms mēneša pie nogalinātās sievietes logiem dežurēja Rusiņš. Arī tur sastaptie pauš pārliecību, ka vīrieti atpazītu. Nezinot, bet jā, viņam attauks kaut kāda barda un kaut kāda cepura, protams, ka nē. Es pilnīgi mierīgi. Protams, tā situācija ir nepatīkama, jā. Kāpēc šeit joprojām dežurē? Jo blakus atrodas bērnu dārzs. Valsts policijā uzsver, ka noris intensīvs darbs pilnā apmērā, un pie šīs lietas vienlaikus strādā profesionāļu kopums, gan no Valsts policijas Zemgales reģiona pārvaldes, gan Valsts policijas galvenās krimināla policijas pārvaldes un prokuratūras. Dinija Mļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.